Kruspunktā. Šodien mēs esam kopā ar Eiropas parlamenta skolas vēstniekiem, mani Elīnu Urbāni un Ulīnu Blisku. Un mūsu viesi Antra Grīnberga. Antra, iepazīstina sevi. Jā, sveiki! Mani sauc Antra Grīnberga. Esmu kultīdzniece, strādāju kultūras jomā un šogad arī kandidēju Eiropas parlamenta vēlēšanās. Jā, šodien mēs iesāksim izspēlējot spēli, cik labi mēs pārzinām Eiropas valstis. Un tas būs tieši tev, Antra. Mēs pārbaudīsim tevi. Jā, kas man jādara? Vienkārši jāuzspērš, kur atrodas pautrādi. Tā. Es vienkārši satraucu uzdevumu. A few moments later. Tādā 82%. Ja tu ātrāk to darījusi, tad jau būtu gan jau nobūt. vairāk. Stress, loģiski uztraukums. Kurā no šīm valstīm Eiropas jūs esat bijusi? Vai jums vispār patīk ceļot? Jā, man ļoti patīk ceļot. Bet es nav tā, ka es neesmu ļoti daudz ceļojusi. Neesmu daudz ceļojusi, bet esmu bijusi Zviedrijā, Polijā, Čehijā, Slovākijā, Ungārijā, Itālijā, Spānijā, Grieķijā. Tas ir daudz, noteikti vairāk nekā es. Jā. Bet monovisti ir vairāk gadi. Jūs līdz manam vecumam droši vien, ka būsiet daudz vairāk bijuši. Arī atteicoties visticamāk Eiropas Savienības dažādiem. Mēs vienreiz pirms jūs atnācāt teicu, ka varbūt skolas laikā agrāk arī nebija tādas iespējas ceļot vai kā, un tad tie bija patiesībā tādi pirmie braucieni, kad es braucu uz ārzemēm tieši kaut kādos projektos iesaistīties. Eiropas Savienības tā ir tāda ļoti brīnišķīga iespēja, un arī starp citu viņai ir ilgi šī iespēja, jo arī šobrīd man bija iespēja būt uz Madeiru, braukt uz Madeiru, 2 nedēļas dzīvot no universitātes praksē, vienkārši arī, kas būtu apmaksāta. Tā kā tas ir tas viens lielais bonus, kas ir, mums ir tas iespējas pavērsties plašāks. Mums arī, kā vēstnieku skolā, ceļīs brauciens uz Strasbūru. Jā, arī viss apmaksāts, viss projektāts, viss ir ritīgi. Iespējīgi, tad redzēt visas tās valsts, tām skolēnām būšu. Jūs arī vienu reizi bija tur Briselē, un tad arī mums bija tā, tā kā parādīja visu, kā tas notiek, un tas bija ļoti, ļoti interesanti. Jā. Forši un tās visas lietas noteikti jāizmanto. Jo, vajag iedzīt pasauli. Jā, Eiropa arī pavēr daudz dažādas iespējas jauniešiem un dažādu vecumu, protams, arī. Tāpēc tas noteikti ir jāizmanto un jāpiedalās. Es vēl gribēju pajautāt, kā kandidāti, kā Eiropas parlamentā, vispār kā veids, un nezinu, ko tu tagad dari, kā mēs popularizētu sevi un kaut kas tāds. Īsti es neko tādu nedaru. Es vienkārši, varbūt, esmu es un daru to, ko es daru. Man nav arī tāds plāns kaut kā īpaši šobrīd skaļi, nezinu, kaut ko stāstīt, teikt, lai man tā kā ievēro, un tāpēc, jo mums kopumā ir spēcīga komanda, un mums priekšgājēji arī ir ļoti spēcīgi, un, manuprāt, gudri, un es viņiem tiešām tā kā uzticos, un ir brīnišķīgi, un tāpēc es ar prieku piekrītu būt šajā komandā, lai to stiprinātu, jo tiešām tie ir cilvēki arī, kuri, manuprāt, ir daudz izdarījuši, un ļoti daudz var izdarīt, un ir tāda droša izvēle. Bet tā, ka es tagad ļoti izteikti atģitētu, tā nav, bet, ja man kaut kur uzaicina, kā jūs uzaicināt, tad es, protams, labprāt nāk parunāt, bet es arī ne tad, kad ir vēlēšanas, labprāt nāk parunāt un atnāk ciemos, tā kā tas ir tāds, jā. Tātad, mēs tagad esam iesildījušies un pārējām pie nākamās sadaļas. Tāda nākamā sadaļa būs jautājumi no pirmklasniekiem, saistībā ar politiku. Mēs jautājām mūsu skolas skolāniem, tērām viņus un tad jautājām, un diezgan interesants sanācis, jo, kad jautājām, ko viņi dos, kāds jautājums viņi par uzdot deputātiem, izskan arī tādi jautājumi, kas ir deputāts, un tādā garā.
Bet tad mēs sakopējam dažus no viņa jautājumiem, tad tas dod jums. Kā tev iet darbā? Tas ļoti sarežģīts jautājums. Kā man iet darbā? Jā, nu, es nezinu, cik plaši man ir jārunā, cik ir tā. Kā man iet darbā? Man darbā iet ļoti labi, var teikt, ka man ir vairāk darbiņu. Šobrīd man tie ir 2 darbiņi. Strādāju Kuldīgas novada pašvaldībā, kultūras nodaļā, un man ir arī pašai savs uzņēmums, kas organizē dažādas pasākumus un arī nodarbojas ar kultūru. Un šobrīd ir tāds karstākais laiks, jo tuvojas vasara, tuvojas dažādi pasākumi, un tad mēs ļoti plānojam un liekam visus plānus, programmas un darbojamies. Tā kā šobrīd mums iet ļoti aktīvi, bet ļoti labi, un vasarā mums būs daudz brīnišķīgi pasākumu Kuldīgā, tā lai mums pašiem kuldīgniekiem ir prieks un forši, un lai pie mums brauc viesi, un lai te viss notiek. Tā kā paldies! Ja es nemaldos, tad ir jānābīts lieliem pasākums. Tas arī bija tikai uzņēmuma. Jā, tas bija tāds pirmais mēģinājums pagastā noorganizēt. Man pagastā pārvaldība uzaicināja, palīdzēt, jo viņiem šo doto mirkli nav kultūras darbinieks. Un tad es domāju, ko varētu lieldienās, bet viss jau tad diezgan ierasts. Un mēs izdomājām, ka es uztaisīšu spēli, jo es arī Kuldīgā jau vairākas gadus taisu tādu pilsētas spēli un uztaisījām arī Rendā. Un pārsteidzošo kārtā 22 komandas atbrauc. Es arī vienu no komandām. Jā? Tu izcili. Kā tev patika? Bija izsvaini. Man īsti sanācām pašās beigās, ja sāku vārties, bet bija tā viss, tā interesanti. Man patīk tas, ka nebija pārāk gari arī tas tā orientēšanās. Izcili. Ļoti jauki. Arī tāds cilvēks smaidīgs, un tur tā sagaidīja, un vienkārši tik faini. Jā, tāpēc tas vienmēr man gribas arī visos pasākumos, un tā, gribas tā, lai ir forši, lai visiem ir forši, lai gan visi tie, kas ir atnākuši, justos labi, gan lai mēs justos labi, tā kā jā, tā es darbojos no vienas vietas uz otru, tagad tā ļoti daudz sanāk, bet ir jau jauki. Jā, šis pasākums atstāja iespēju ļoti lielu uz mums. Viņi bija ļoti satraukti, kad uzzināja, kad mēs aicināsim tevi. Viņi mums ļoti nevarēja sagaidīt. Es apskatījos to vārdu internetā, ka mums piedāvāja to, ka mums teikuma Mantra Grīnbergu uzaicināt. Apskatījos un tāds, kā ko redzēt sejiet? Lūk. Jā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka tu piekrīt. Protams. Tad mēs pārējām pie nākošā jautājuma. Vai tev ir kaķis? Nē, kaķis man, diemžēl, nav šobrīd, tas, ka ļoti daudz strādāju, ļoti daudz laika pavadu ārpus darba, un viņam droši vien, ka būtu ļoti garlaicīgi visu laiku vienam pašam mājās. Bet, iespējams, nākotnē man būs kaķis. Nekad neko nevar zināt. Nākošo? Vai tu ej ciemos pie prezidenta? Nē, pie prezidenta ciemos es vēl neeju. Pagaidām, jā. Nākotnē. Jā, bet, iespējams, ietuši Eiropas parlamentā, tad cieši pie prezidenta arī ciemos. Bet man patīk mūsu prezidents, mums ir ļoti foršs prezidents, un es viņam sēkoju un priecājos, ka mums ir tik jauks cilvēks. Vispār, kā, kad jau kļūst par deputātu, cik bieži tiekās ar prezidentu vai kaut kas tam līdzīgs? Tieši Eiropas parlamenta deputāti vai Saeimā? Vispār, Saeimā droši vien, ka daudzāk, biežāk tiekas, bet esot Briselē, Eiropas parlamentā, es pieņemu, ka... Vispār sanāk kādreiz tādi, kad, nezinu... Man šķiet, ka tā kopā ar prezidentu tādas darba grupas un kaut kāda strādāšana, tā īsti nav tādā dienas kārtībā, bet es pieņemu, ka gan jau kā sanāk. Bet, ja es tur kādreiz būšu, tad jums pēc tam varēšu pastāstīt, cik tas bieži un kā notiek. Nākšā jautājumu. Vai tev diktāts jāraksta darbā? Vai man diktāts jāraksta? Diktāts man nav jāraksta. Man pārsvarā es teiktu, ka šobrīd manā darbā ir vairāk domraksti, jo tad, kad ir kaut kāds pasākums vai kaut kas liels, tad es to visu lieku uz papīra un tad izlieku to, ko es visu domāju un tā. Bet tā, ka diktātus es nerakstu, bet es rakstu ļoti daudz ar roku, tā, ka vēl joprojām
un es pierakstu 100 lapiņas nedēļā un pus no tām pazaudēju, bet vienalga es ļoti daudz rakstu ar roku, jā. Gluži diktātus, bet diktātu īstenībā es gribētu pārbaudīt sev kādreiz uzrakstīt tādu labu, īstu skolas diktātu. Vispār, kā jūs, piemēram, mums tas skolēniem aktuāli ir, tikai cik ļoti, piemēram, nezinu, gramatikas zināšanas ir tā kā, nezinu, vajadzīgas arī, kad rakšu tagad darbā? Vajadzīgs ir ļoti vajadzīgs patiesībā, un tāpēc arī, jo es pati kaut kad izjūtu to, ka man ļoti, es agrāk nelasīju, piemēram, grāmatas daudz, un es ar laiku izjūtu to trūkumu, tā, ka man šķitu, ka, neko slikti man tas nenodara, ja es nelasu grāmatas, bet pēc laika saprotu, ka trūkst, ka tu nespēji izteikties, varbūt kā tu gribētu pagātāk vai uzrakstīt kaut ko, un ir arī, tās, es nedomāju, ka man ir perfekts, ka man ir, tādas zināšanas, es domāju, ka man tāpat ir kļūdas un viss, bet es cenšos, lai tas izklausītos arī, piemēram, savām uzņēmumam, kad es lieku postus Facebookā, lai tas izklausītos kaut cik, tā, lai nav kaut kāds izlasums un domā, ārprāts. Lai tas ir tā uzrunājoši, bet, korekti, katrā ziņā korekti, un tāpēc noteikti tas ir svarīgi, un varbūt manā personīgā skatījumā netika svarīgi tur precīzi visas pieturzīmes, visas zināt, kā tādu tīru latviešu valodu izmantot. Man šķiet, tas ir tāds ļoti, man vismaz liekas, ka tas ir svarīgi. Jā. Svarīgi tā interesanti dzirdēt, ka tikmēr raksti tieši vairāk uz papīra, jo mums skolēni, ka mēs pārsvarā arī, kad rakstam kādas darbus literatūra latviešu valodā, mēs izrakstam uz telefonu, tad mums vai skolotāji atļauj iesūtīt, vai tad mēs, pārrakstam, bet tā kā telefonā viss ir izsitram, tik ērti, viss ir izcēs un tāds interesanti, ka kāds vēl raksta arī. Bet zini, kāpēc? Tāpēc, ka es domāju, es piemēram, arī kaut kādas lietas, kas man jāplāno, es domāju, un tad ir kādreiz tā, ka es uzrakstu apkopojumu, es sarakstu, piemēram, man ir Google dokumentā tāds darba dokuments, kur visu es ik pa laikam rakstu, ko man vajag. Bet tad, kad es, piemēram, plānu vai domāju pie savas, tad es ar zīmolu tikai rakstu visu. Tas, jā, tā kā arī tas tāds kaut kāds ieradums laikam, man liekas, ka es paņemu to zīmolu, tad kaut ko parakstu, padomāju. Jā, vispār arī tā kā zīmola kaut kā, foršākās ideja, nekā pilspāla, tikai zīmola visā slīpt no papīra un tā. Jā, tā kā. Saprāt, jā. Tāpēc arī es organizēju prātspēles, tāpēc prātspēlēs visiem, jo katram ir rakstāmais, un visiem ir zīmuļgrāžamais. Tāpēc, man liekas, ir daudz foršāk uzreiz arī viss, pat spēles ir foršāks ar zīmuļiem jāraksta. Kā tev liekas, ja vispārībā tādu gramatiski kaut kādu konkursu uztaisīt pa gramatiku, cik cilvēki visu gramatiski pareizi varētu uzrakstīt? Mūsdienās. Es nezinu. Kā mūsdienās gramatika vispārībā vērtē? Tā labi pārzina vai tā vidēji? Jūs šobrīd tikai dažspējīgos cilvēku. Jā, es teiktu, ka es tā nevaru ļoti izteikties, jo man paši, es pati neesmu, man nav tās zināšanas spīdošas. Es varētu izteikties, man droši vien, ka pašai ir ļoti daudz kļūdas, bet tīri arī tāda stilistika, kā rakstu lietas, es brīžam, tā nesaprotu, kad es redzu, piemēram, Facebook ierakstu, kad cilvēki rakstīšu, ka man pat grūti ir saprast to domu, ko viņi raksta, tā kā ir ārkārtīgi daudz tie saīsinājumi, un citiem vispār, tāds sarežģīti. Tā kā, bet es nezinu, kāpēc tas tā ir, bet es gan domāju, ka varbūt, ka jāpēc skolas, tad, kad tu pabeidz skolu, tu vairs vispār neizmanto, varbūt darbiņš ir tāds, kur, nezinu, nevajag, nav jāraksta, nav pašam nekas jāizdara, varbūt, ka tas ar laiku aizmirstās, kā man, piemēram, angļu valoda. Jo man ļoti, ļoti reti sanāk lietot angļu valodu, un viņi vienkārši aizmirstās. Tās lietas, tāpēc es domāju, ka iespējams tas tā ir, bet jā, es jau ceru, ka kopumā tikai labāk viss paliks, un viss labāk. Tad pārējām pie nākamā jautājuma. Sakiet lūdzu, ko mēs varētu darīt, ko mēs bērni varētu darīt Latvijas labā? Bērni, man šķiet visvairāk var darīt Latvijas labā. Man tāds piemērs vienmēr ir, kā
mēs sakam, mēs redzam, kā citi cilvēki mēslojas sevis, izmet mašīnas logā ārā vai kas. Bet bērni, piemēram, mana meita, viņa, jau no mazotnes ir mācīta neko nevis, ka jāsauc, un viņa visur, kur iet, jau atkritumus un paņem un savāc, un tā kā izmet ārā, un citos pat negribētu, ka to netīro un priekšpapīru paņem. Un man liekas, ka tā ir tā nākotne, ka viņi ir tik brīnišķīgi, un ja viņiem ja viņi tādi paliks gaiši un zinoši un mācīsies cītīgi un būs galvenais draudzīgi, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai nebūtu tāds savstarpējais ļaunums, jo tas nodara vissliktāk. Ja viņi būs tādi gaiši, tad man šķiet, ka vienkārši mēs būtu brīnišķīgi nākotni. Bērniem ir tā lielākā loma. Jā, taisnība. Tad pārējām pie nākamā jautājuma. Sakiet, lūdzu, vai pietiks budžetā nauda, lai izremontētu skolu, jo mēs arī gribētu jaunu skolu. Vai? Es nevaru uz šo jautājumu atbildēt, tāpēc, ka es šobrīd strādāju kultūras pārvaldē, un man nav šādas zināšanas, un šis nav tā kā manā kompetencē. Bet, vērojot to un ņemot vērā to, kā mēs attīstamies no viena gala sākot, tad es domāju, ka noteikti pienāks arī šai skolai laiks, bet man liekas, ka šī skola jau vēl nav gluži tādā stāvoklī, ka būtu ļoti slikti. Bet es domāju, ka visam pienāk laiks, tas ir tāds aplis, jo nav jau tā, ka kaut ko izremontē, un tad viss apstājās. Vienkārši viss iet uz rīņus, pēc kaut kāda laiciņa jau būs. Viņš jāskot tādu māju, man patīk, kā Kā jūs izdomājāt tos visus likumus? Likums? Kā izdomā? Jā, tas jau ir viens no tiem nozīmīgākajiem Eiropas parlamenta darbiem, dažādu regulu, normatīvo aktu izstrāde. Un tas viss sasaucās pēc, no tādām vajadzībām, skatoties no tā, kā tas viss, kā notiek, kā piemērs. Tagad ir šis te mākslīgais intelekts, kurš ļoti pēkšņi parādījās. Un līdz ar to, lai tas neradītu kaut kādas bīstamākas moments vai ko, tad attiecīgi uzreiz arī tiek strādāts pie regulas, kas lai pasargātu visus Eiropas Savienības iedzīvotājus. Un tāpēc jau tiek uzreiz pie tā strādāts, vai tāpat, piemēram, par vides aizsardzību. Mēs jau visi saprotam, ka ir nepieciešams kaut kāds regulējums, jo, kā mēs zinām, ja runā par ilgspējīgo attīstību, tad zeme visam tam, kā mēs šobrīd dzīvojam ilgi, vairs nepietiks. Un tas ir skaidrs, ka mums kaut kas ir lietas labā jādara, tāpēc vienkārši vispirms tiek saskatītas šīs un redzētas šīs te lietas, kas ir aktuāls, un tad arī tiek viņas pētīts, protams, no visām dalībvalstīm tiek prasīti konkrēti ziņojumi arī, lai saprastu, kāda tā situācija visur ir, un tad tiek, bet katrā ziņā tas jau viss tiek izstrādāts, lai mēs to mūsu dzīvi kaut kā sakārtot, lai būtu tāda kārtība visās jomās. Protams, nevienmēr viss ir izdevies un ļoti veiksmīgs, kaut kas arī reizēm jāpārstrādā, bet tāds kā to. Sveiki! Šodien mēs esam nonākuši sadaļā Stāsti aiz likumiem. Mani sauc Sanija, un es esmu tulkošā juriste, un šodien mums studijā ir viesis Džulieta. Jā, sveiki visiem! Man sauc Džulieta, kā jau vadītāja teica, un es esmu topošā politoloģijas studenta, un arī esmu pabeigusi kursus Stradiņu universitātē, kas saucās Jauno diplomātu līgu, un Latvijas universitātes Jauno politiķu skola. Tad mēs sāksim ar pirmo jautājumu. Kas tavuprāt ir likums? Ja mēs skatāmies uz Latvijas un Eiropas Savienības kontekstu, tad man šeit likums ir kaut kas tāds, kas
saglabā un stiprina mūsu demokrātiju, rada drošu un vienlīdzīgu vidi. Un kā tavuprāt varētu uzlabot situāciju sabiedrībā tieši par izpratni, kāpēc likums ir nepieciešams? Vienmēr jau būs kāds, kas būs neapmierināts, kas vienam dara, tas otram nedara, bet man šķiet, ka cilvēkiem ir jāsaprot to, ka bez likumiem nevar, nav likums, tad ir visatļautība un nav nekāda kārtība. Un likums tomēr tas, kas nodrošina mums visiem šo te vidu, un likums var arī mainīt, un ja ir šī te nepatīka, ka cilvēki var iet, cīnīties un ierosināt kaut ko citu. Jā, jo vara pieder tautai, tāpēc viņi var iestāties un grozīt šos likumus, ierosināt. Tad, tavuprāt, kāda ir Latvijas nozīme Baltijas valstu kontekstā? Paši latvieši jau man šeit sevi ļoti kritizē un vienmēr salīdzina ļoti stingri ar Lietuvu un Igauniju un saka, vai viņi jau tā un šitā, un mēs jau tie nabadzīgi, tie sliktie, bet tomēr ir arī daudz jomas, kur mēs esam spēcīgāki par citiem, un es domāju, ka ja mēs pacenšamies un mēs esam strādīgi, mēs esam cītīgi tauta, un es domāju, ka mēs noteikti varam sasniegt tādu pašu līmeni, kāds ir Lietuvā, Igaunijā un visur citur Eiropā. Un cik ļoti tu novērtēji tevi dot iespēju atrasties Eiropas Savienībā? Es patiesībā ļoti šo iespēju novērtēju, jo es ikdienā redzu, cik daudz man tas dod, gan vēlāk, kad es studēšu, man būs varbūt iespēja studēt arī kādā citā Eiropas Savienības valstī, un kā arī tā ir daudz dažādu atvieglojumu, un man pašai ģimenē ir cilvēki, kas nodarbojas ar dažādiem biznesiem, ar lauksaimniecību, un arī viņiem es redzu, ka tas daudz dod, ir dažādi atbalstu, un es noteikti tiešām ļoti novērtēju. Atgriežoties pie likumiem, tad tavuprāt, nesen pieņemtais likums par Stambulas konvenciju. Kāds ir tavs domas par to? Mēs jau zinām, ka visur bija liels šumis par to, un teikšu godīgi pat neesam izlasījusi visu konvenciju, tāpēc es negribu pārāk daudz komentēt, lai mans viedoklis būtu godīgs, bet personīgi savā dzīvē es šobrīd tur neko sliktu nesaskatu, un es neteiktu, ka viņi būtu man kaut kā negatīvi ietekmējusi. Manuprāt, tas galvenais, kāpēc cilvēki domā, ka tas ir kaut kas tāds ļauns un ka ietekmēs arī viņu dzīvi, pat arī tad, ja tas likums ir paredzēts aizsardzībai pret vardarbību, tad, ja nav īsti lasīts, nav izpratne. Jā, nav vienkārši izpratne. Jo tad vienkārši tā dezinformācija, visi tie sagrozītie fakti, tad tie ir galvenokārt tie, kas maina to attieksmi par to visu. Runājot tieši par dezinformāciju un par Stambulas konvencijas lasīšanu, man ir tāds ļoti interesants stāsts. Es pagājušo gadu biju ēndienā Labklājības ministrijā un ierodoties tur, kamēr mēs gaidījām ministri. Mums tur uzdeva dažādas jautājumus un vienkārši parunājām. Un tad man uzdeva arī jautājumu, ko es domāju par Stambulas konvenciju. Un es iepriekš nebiju dzirdējusi ko par to. Un es ātri telefonā iegooglēju, kamēr neviens redzu, bet pirms tam es biju domājusi, ka tas ir saistīts kaut kas ar video, vai arī ar kultūras mantojumu, jo Stambula, tas varbūt varētu būt kaut kas ar kultūras mantojumu tāds saistīts. Un tad, kad es uzzināju, ka tiešām tas ir vairāk domāts novērst vardarbību pret sievietēm, tad es biju diezgan lielā šokā, jo es neko nebiju dzirdējusi par tādu lietu. Tā kā tad ir ļoti nozīmīgi tas, ka sabiedrība tiek informēta par to, varbūt ne tik ļoti, ka tagad dod lasīt visu to Stambulas konvenciju, bet tiešām kaut kā koncentrēties uz faktiem. Jā, tā varbūt šeit īsi reklāma, kur ir nostādīti galvenie fakti, tie pieturas punkti, un ja cilvēkam ir interesi, viņš pats izlasīs vairāk.
Manuprāt, centrs Marta tā diezgan ļoti iesaistījās tieši, lai visas tās reklāmas saistībā ar Stambulas konvenciju izplatītu. Es zinu, ka Rīgā bija pie Pietarām tāds afišas, kur bija tās karikatūras. Tas arī, manuprāt, ir tāds lielisks veids, kā var tās reklāmas padarīt tā, ka viņas nav tādas, pārāk garlaicīgas. Un cilvēki jau bieži vien tās reklāmas negrib skatīties, viņas ir pārāk garas vai... Jā. Un tad es domāju, ka mēs varētu pāriet pie tāda jautājuma par drošību. Tad kādas ir tavas domas par Latvijas palīdzību Ukrainai? Mēs esam mazs valsts un mums arī to resursi ir tik, cik viņi ir, bet man šķiet, ka gan valsts ir devusi lielu ieguldījumu, gan paši cilvēki personīgi no saviem līdzekļiem. Un es domāju, ka to ietekmēs arī tas, ka mums pašiem ir bijusi smaga vēsture un mēs zinām, kā ir, kad valstī ienāk kāds svešais un dara pāri. Mēs tādā ziņā spējam sev nostādīt arī Ukrainas vietā, un es zinu, ka cilvēkiem parasti ir tie labākie nolūki, un es diezgan augstu vērtēju palīdzību, ko es sniegus tieši Latviju. Daudz jau nevar, kā es teicu. Jā, cik viņi ir, tik viņi arī ir. Bet galvenokārt jau ir arī tas, ka Ukraiņa jau nav ļoti tālu no mums, bet mēs nevaram pieļaut to, ka cilvēkiem tur dara pāri, viņi tiek galināti, bērni tiek arī. Tas tur viss, kas notiek, ir pilnīgi pretēji demokrātijai vai kādiem šeit Eiropas Savienības standartiem par to, kas ir cilvēciskums un par to, ko katrs ir pelnījis un vienlīdzību un vispārējos. Vispār kaut ko nepārkāpt. Tā kā mēs zinām, ka Latvija nav vienīgā valsts, kas palīdz Ukrainai, tad nozīmīgu lomu ieņem arī ASV. Un kāds ir tavs skatījums uz Amerikas palīdzību Ukrainai? Mēs zinām, ASV ir tieši pretēji Latvijai valsts ar milzīgiem resursiem, kas savu militāro jomu ir attīstījusi ārkārtīgi augstu, un bez ASV palīdzības, es teiktu, nekā nebūtu. Un tad varbūt ir tas biedējošais moments, kad nāk tās vēlēšanas, kad ir tāda varbūt viņiem pašiem iekšpolitikā šī te savā ziņā nestabilitāte un sabiedrības dalīšanās liela. Un mēs zinām, ka abi galvenie, prezidents Baidens un eksprezidents Trumps ir skaļi izteikušies par savu nostāju, saviem uzskatiem un arī par Ukrainas jautājumu. Un tad, ja paliek Baidens, tad mēs zinām, ka visi ir drošībā, atbalsts turpinās un Ukrainai ir cerības. Bet, ja tomēr tiek ievēlēts Trumps, tad var gadīties visādi. Jā, tu minēji par to, ka tur var sadalīties tas atbalsts pēc tam, bet noteikti ir svarīgi arī, kā sabiedrības to skatās un tā sabiedrības nostāja tajā visā, jo sabiedrība var tālāk virzīt to domu. Protams. Runājot par ASV, vai tu esi dzirdējis par kaut kādiem tādiem interesantiem likumiem, kas ir ASV? Godīgi neesmu lasījusi, bet kaut kad varbūt sociālos medijos ir pasludējis garām kāds joks. Kaut kas dzirdēts ir, jā. Es esmu dzirdējusi, ka Kalifornijā nedrīkst bučot krupjus. Vai tavuprāt varētu iedomāties kaut ko tādu Latvijā? Es zinu, ka ir jābučo parasti vārdas, bet neesmu dzirdējis, ka kāds varētu bučot krupi, bet vai to vajadzētu aizliegt ar likumu? Es nezinu, man interesē, kāds būtu tas paskaidrojums šādam likumam. Varbūt, kāds slimības, infekcijas nerodas. Iespējams, varbūt tur ir izplatīta kāda slimība, vai varbūt indīgi, krupi. Es zinu, ka ir tādi stingri tie likumi attiecībā uz to, ka lidmašīnās tur tie mājdzīvnieki un visu,
Un, pieņemsim, ārzemnieci lidojot esot stāvoklī, ja viņi piedzemdē šo bērnu un lidojot pāri ASV, tas skaitās, ka šim bērnam ir Amerikas pilsonība. Amerikāņi tīri vai neteikt dīvaini. Varbūt viņš var tikt pie abām pilsonībām, pie vecāku un pie ASV pilsonības. Jā, iespējams. Nu, tas arī viss. Nu, tagad mēs sazināmies ar Kristapu Klasbiedri. Kā es ar Klasbiedri Aleksi? Varbūt Aleks pastāst, kāds tika Amerikā, kā tur jūties. Varbūt tiem, kas nezin. Es sākšu ar to, kā es tiku uz šejieni. Tātad es uz Ameriku tiku caur programmu, kuras nosaukums ir Flex, saīsinājumā Future Leaders Exchange angliski, kas ir ASV valdības atbalstīta programma, specifiski ASV Department of State, kas ir līdzīgi kā mūsu ārlietu ministrija, tas Department of State ir vienkāršoti ASV ārlietu ministrija. Atbalsta šo programmu, un programma ir mērķēta uz 10. un 9. klases skolāriem Latvijā. Programma nav tikai Latvijā, ir domāta visām pēcpadomes Savienības valstīm, un tātad programma ir pilnībā apmaksāta, tātad jebkuram 10. un 9. klases skolniekam Latvijā ir iespēja piedalīties šajā Flex apmaiņas programmā, kā viņi saucās, un pavadīt vienu veselu gadu jebkurā ASV vidusskolē un dzīvot ar viesģimeni. Tad, jā, es tiku caur šo programmu, pagājušajā gadā pieteicos. Tur jāiet daudzām kārtām cauri, un gal galā viņi tikai izvēlējās aptuveni 25 skolēns no Latvijas. Programma ir visām pēcpadomes Savienības valstīm, kā jau iepriekš minēju. Un, jā, pagājušajā gadā martā, man liekas, kas jau ir vairāk nekā gada atpakaļ, laiks skrien ļoti ātri šeit. Es dabūju atbildi, kad es tiku uz Ameriku, tad es arī dabūju viesģimeni, un pašlaik, jā, tad augustā tiku uz Ameriku. Esmu šeit kopš augusta, kas ir jau vairāk nekā 7, 8 mēnešus. Jā, pašlaik esmu Rietumu Pensilvānijā. Daudz varbūt pat nav dzirdējuši par tādu statu kā Pensilvānija. Pensilvānijā, Greensburgā, pilsēta Greensburg, eju uz Hemphill Area High School, diezgan liela vidusskola, ļoti liela vidusskola, 1700 skolēni vienā vidusskolā no 9. līdz 12. klasē, viena. Kā man iet šeit? Man iet lieliski. Patiesi man iet lieliski šeit. Esmu tik daudz ko pieredzējis, tik daudz jaunas pieredzes, jauni draugi. Darīt, ko šeit ir daudz. Pašlaik esmu iesaistījies vairākos skolas klubos, arī esmu skolas vieglatlētikas komandā. Amerikas vidusskolas sports ir diezgan liela lieta šeit, tad es izdomāju, ka es arī iesaistīšos sportā. Man īstenībā iet diezgan labi. Mācībām iet viss labi, draugiem iet viss labi. Kopumā lieliski man šeit iet, un jā. Nu, Aleks, vai tavuprāt, ASV pilsoņi motivēti balsot, un kā kopēji tiek sagaidīts vēlēšanas? Šis ir perfekts jautājums man, jo es esmu, tātad Amerikā vidusskolēniem ir liela izvēle, kādas klases viņiem, un tad, kad es šeit ierados, man arī bija izvēle, man iedeva veselu grāmatu ar klasēm, kuras klases var ņemt, un pirmajā es paņēmu 2 sociālo zinību klases, viena ir Amerikas valdība vai American Government class, kas man bija pirmajā semestrī, un otra ir, kur es iemācījos par Amerikas valdību un valsts līmenī. Un tad otra klase, kas man ir Project 18, projekts 18, kas ir klase, kas ir praktiski tikai manā vidusskolā. Viņi bija izveidot ļoti apakaļ 70. kad Amerikā pieņēma likumu par to, ka no 18 gadiem var balsot. Iepriekš tas bija, man liekas, 21, kad tu varēji balsot.
Tad tajā klasē esmu iemācījies ļoti daudz. Tā klase man ir bijusi visu caur gadu. Es joprojām esmu tajā klasē. Ļoti lieliski politikas klase. Ļoti daudz ko iemācījies Amerikā. Tad Amerika ir milzīga valsts, un vēlēšanas šajā valstī ir katru gadu 2 reizes. Vienā reizē tā ir partiju balsošana, kad praktiski, ja tu esi republikāns vai demokrāts vai jebkurš, tad tu balso par saviem partijas kandidātiem, kas kandidēs novembra vēlēšanās. Tad katru novembri ir vēlēšanas Amerikā. ASV pilsoņi šeit skatās uz vēlēšanām kā ļoti svarīgu lietu, jo Amerikā ir ļoti dziļas demokrātijas tradīcijas, tad katru novembri ir vēlēšanas. Viņi šeit kopumā, un šis varbūt var izklausīties nedaudz grūti saprast, bet viens pilsonis šeit, manā štatā, Pensilvānijā, no štata uz štatu šeit tas atšķirās. Tāpat kā mums ir novada vēlēšanas, viņiem šeit ir novada vēlēšanas, county level, kas būtu reģionu vēlēšanas, štata vēlēšanas un federāls vēlēšanas, kas ir Vašingtonā, prezidents un House of Representatives un Senāts, kur arī man bija iespēja aizbraukt februārī, tikt uz Senātu, uz Washington, D.C. Bija ļoti liela pieredze tur. Tad vēlēšanas šeit ir ļoti liela lieta, un tu vēlē par tik daudzām amatiem. Šeit ne tikai viņi vēlē par parlamentu, kas varētu būt teikt Senāts, House of Representatives un prezidentu. Šeit vēl par štata gubernatoru, štata house, štata senātu, county level. Šeit arī vēlē, jā, šeit ne tikai viņi vēlē, viņi arī tiesnešus vēlē. Tad vēlēšanas kopumā šeit ir liela lieta. Par to, vai jaunieši iet vēlēt šeit daudz, es teiktu, ka no mana reģiona jā, jo mums ir šī lieliskā politikas klase, kas, kā lai saka, motivē jaunieši iet vēlēt, bet kopumā var teikt, ir liela apātija, līdzīgi kā, varētu teikt, līdzīgi kā Latvijā. Daudz cilvēku, visīpašāk ar šīm nākošām vēlēšanām, kas būs visā pasaulē lielas prezidenta vēlēšanas, kas visticamāk, var teikt, jau tagad ir noteikti Joe Biden pret Donaldu Trumpu. Varbūt tur lielāka apātija ir cilvēkiem iet vēl, bet kopumā es teiktu, ka demokrātijas tradīcijas šeit ir diezgan liels, un cilvēki skatās uz vēlēšanām kā ļoti svarīgu lietu. Un kā jums par Amerikā tur, jūs tur izglīto par politiku un par vēlēšanām, kā jums tur skolā tas tiek iesaistīts vispār? Ok. Paldies par jautājumu. Jā, es jau par to nedaudz pieskāros pie iepriekšējā jautājuma, kā jūs teicat. Tad ir daži, vidusskolas izglītība šeit ir diezgan savādāk no Latvijas, bet visiem visiem no manas vidusskolas un te no katras vidusskolas tas atšķirās. Es varētu skaidrot, bet ir diezgan daudz ko skaidrot tajā lietā, kā šeit izglītība strādā un tā tālāk. Bet Amerikas valdības klase ir obligāti visiem. Tā ir tikai viena semestra klase. Tehniski viņi domā 11. klases skolēniem. Amerikā tādu veselu semestri tu pavadi mācīties par valdību, kas pārsvarā ir federāla līmeņa valdībā, bet tā kā Amerika ir tik milzīga valsts, tad tev arī jāmācās ir par novadu līmeņu, reģionu līmeņu un štatu līmeņu valdību, ko tā pirmā klase, Amerikas valdības klase īsti nemāca. Viņi vairāk par to federālo līmeni, kas ir prezidents, senāts un House of Representatives. Bet kopumā es teiktu, ka izglītība, ja man būtu jāsalīdzina ar Latvijas izglītību, kā māca par mūsu valdību un tā tālāk, es teiktu, ka varbūt pat ir labāka, bet, protams, tas var atšķirties no skolas uz skolas. Un vidējais amerikānis varbūt nav tik ļoti izglītots uz valdības līmeņa, ja mēs pajautātu vidējiem pusaudzim, ko viņš domā par politiku. Viņi varbūt daudz ko nezina, bet ja tu ņem to klasu, ko es ņemu, kas ir tas projekts 18 klases, ko es jau pieminēju iepriekš, ļoti lielas klases, praktiski māca visu. Es par Amerikas valdību, man liekas, vairāk Amerikas demokrātiju zinu vairāk nekā es par Latvijas un Eiropas demokrātiju tagad. Tā kā es to klases, man katru dienu ir
stunda tajā klasē, un tas ir ļoti lielisks klase. Tātad kopumā es teiktu, ka šeit diezgan labi pilsoņu izglītība ir. Sociālo zinību pilsoniskā izglītība ir diezgan augstā līmenī. Protams, no skolas uz skolu var atšķirties, bet manā kopienā es teiktu, ka diezgan labi izglītot pusauģi ir uz politiku un kas notiek apkārt viņiem. Vai ASV jaunieši arī interesējas un runā par aktualitātēm Eiropas Savienībā un tās vēlēšanām? Un vispār, varbūt tā kā SV skatās Eirovīziju kāds? Ok. Labs jautājums, jā. Tātad runājot par Eiropas Savienību un kā amerikāņi skatās uz Eiropas Savienību, es teikšu tā, lielākā daļa nezin, kas ir Eiropas Savienība šeit. Un tātad man vispār bija jāprezentē par savu valsti Latviju, un es arī pieskāros par Eiropas Savienību, kā tā ir daļa no mūsu identitātes. Dzīvojot Latvijā, mēs arī esam Eiropas pilsoņi. Un man bija tā iespēja arī pastāstīt amerikāņiem, nedaudz tādu nelielu ieskatu, kas ir Eiropas Savienība. Un lielākā daļa īsti nezinu, kas tas tāds ir. Es teiktu, ka lielākā daļa ir tāda uzsver, ka Eiropas Savienība, tas ir tikai kaut kāds ekonomisks bloks, tas ir tikai domāts kā ekonomisks attiecības starp valstīm. Liela daļa amerikāņu nezin, ka pirmkārt, kā Eiropas pilsonis tur nav vairs robeža Eiropā, jo es esmu aizceļojis uz Portugālu no Latvijas, neviens neiet cauri nevienai muitai. Liela daļa amerikāņu to nezina. Liela daļa amerikāņu nezina, ka Eiropā ir viena nauda, valūta, eiro. To arī daudz nezina. Jā, un arī to, ka tev kā Eiropas pilsonim, ka ir tāda lieta kā Eiropas pilsonība, kas tev dod arī tiesības dzīvot un strādāt jebkurā Eiropas valstī, kurā tu vēlēs. Un runājot par Eiropas vēlēšanām, es teiktu, ka es būtu ļoti pārsteigts, ja dzirdētu amerikāņu, kas sāktu runāt par Eiropas vēlēšanām. Tātad, jā, tajā ziņā es teiktu, ka amerikāņi, tā kā Amerika ir tik liela valsts, man liekas, tas varbūt, kā lai saka, piedod pie tā faktora, kad viņi daudz ko nezina par apkārtējo pasauli ārpus Amerikas. Kā teikt, un Eiropas Savienība, es teiktu, ka nav viens no tiem pat politikas klasē daudz, es teiktu, ka nav tās zināšanas par Eiropas Savienību, un tāpēc arī es uzskatu, ka apmaiņas programmas kā šādas ir lielisks, jo man ir lieliski iespēja mācīties no viņiem, un viņiem mācīties no maniem. Tātad, jā, un tavs pēdējais jautājums par Eirovīziju. Jā, es teiktu, ka 99% no amerikāņiem nezinu, kas ir Eirovīzija. Es vispār esmu dabūjis mēģināt izskaidrot vairākiem saviem draugiem, kas ir Eirovīzija. Un daudz nekad mūžā nav dzirdējuši, bet viņiem tas liekas, ka lieliski lieta, jā. Un es pat pats neesmu, jā, bet pašam man ļoti patīk Eirovīzija. Un, Aleks, tu vispār būsi 8. jūnijā atpakaļ šeit, Latvijā, lai balsot šeit, vai tu paliksi tur un balsos no Amerikas? Vispār ir tāda iespēja balsot Amerikā, kā Eiropas vēlēšanās. Ok. Šis ir diezgan labs jautājums. Tad es pats zinu, ka vēlēšanas Latvijā, Eiropas parlamenta vēlēšanas ir 8. jūnijā, un kā nekā man ir 18 gadu beidzot, tad man ir šīs tiesības vēlēt. Par to, vai es būšu Latvijā, pašlaik izskatās, ka es nebūšu Latvijā 8. jūnijā, diemžēl, lai būtu Eiropas vēlēšanās, uz Eiropas vēlēšanām, bet man ir plāns balsot. Es vēlos balsot kā nekā. Es pašlaik pavadu Amerikā laiku šajās politikas klasēs, mēs runājam par vēlēšanām. Un es pats arī gribu izmantot savas tiesības balsot, kā nekā mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, demokrātiskā sabiedrībā, līdzīgi kā šeit Amerikā. Un par to, vai ir iespēja man balsot, es balsošu. Ja nemaldos, ir vēlēšana iecirkņi ārzemēs. Man liekas, ka tuvākie man ir Vašingtonā, Čikāgā un Ņujorkā, tas ir tuvu Pensilvānijai, bet Pensilvānija kā štats ir 2 reizes lielāka nekā Latvija.
pēc zemes platības. Tātad tas ir diezgan liels gabals man, ko veikt tikai lai vēlēt, bet ir vēl viena iespēja, kā Latvijas vēlētājiem mums ir iespēja balsot ar pastu. Tātad latviešiem, kas dzīvo ārzemēs, ja nemaldos, ir kaut kad maija sākumā, maija vidū atvērsies pieteikšanās lapa, kur tu vari pieteikties vēlēt, un tad tu vari pats izprintēt formu, parakstīt, vēlēt par tiem sarakstiem, kur tu vēlēs, un aizsūtīt pa pastu uz Latviju. Un pašlaik izskatās, ka tas būs tas veids, kā es balsošu. Es pieteikšos uz to anketu, lai izpildītu. Es pats viņu šeit izprintēšu, un tad aizsūtīšu caur pastu uz Latviju. Un cerams, man balss tiks līdz Latvijai pirms 8. jūnija, kad ir pēdējā diena, lai dabūtu šīs pasta balsis. Jā, paldies, ka jūs man devāt šo iespēju atbildēt uz jūsu jautājumiem. Man vienmēr prieks jums palīdzēt, un cerams, ka nākošais gads, kad es atgriezīšos Latvijā, es varēšu iesaistīties šādās lieliskās lietās, kādās jūs esat iesaistījušies. Un, jā, vēl jums veiksmi, un viss, kas skatās šo video vai podcastu, ja jums ir iespēja, ejiet vēlēt. Tava balss, tava nākotne. Mums kopā ir Mārtiņš, un mēs parunāsim par Eiropas cilvēkiem Latvijā. Tātad, 1998. gadā Latvijā aizsākās tradīcija godināt cilvēku, kas ir savās darbībās visvairāk veicinājis Latvijas integrāciju Eiropā un Eiropas integrāciju Latvijā. Un tam ir dažādi titulu ieguvēji. Piemēram, 2001. gadā tā bija Vairīģa Freiberga, mūsu eksprezidente. Ieguva viņu tādēļ, ka viņi, protams, mūs pievienoja Eiropas Savienībai, iniciatori un arī tā, kas to padarīja par iespējamu. To arī redzēt atspoguļos mūsdienās, ja mēs esam Eiropas vēstnieki. Un, jā, pateicamies viņiem par to, bet vispār tikai tajā gadā, kad viņi arī saņēma šo nomināciju un arī vinēja viņu. Viņa bija prom tādā un Tobagā atvainājumā, bet nemaz saka, viņai tur forši klājās. Bet viņiem pelnīja tā balva. Jā, bet viņiem pelnīja tā balva. Bet smagi darba un loģiski vajag atpūt. Latvijā veicināt cilvēktiesības un tur, demokrātija. Viņi ir vienkārši celt cilvēks, viņi bija to pelnījusi. Bet laikam vienīgā prezidenta, ne, kas tā bija? Nē, Egils Levits arī dabūja. Egils Levits arī dabūja, skaidrs. Nu jā, jo Edgaram Rinkēvičam arī kaut kad gribēja piedāvāt, bet redz Mājuris Briedis viņam nocēla. Un viss. Kurā gadā? 2014. gadā. Un tas Mājuris Briedis iegūt to Eiropas, kā bija tas Eiropas cilvēku Latvijā? Jā, Eiropas cilvēku Latvijā to titulu. Viņš iegūt 2014. gadā. Un kāpēc? Tāpēc, ka viņš piedalījās boksa sacensībās. Nu labi, viņš ļoti patriotisks bija, vienmēr viņš visās sacensībās. Kā teica, ka nevis viņš uzvarēja, bet kā uzvarēja kā Latvija reāli, tā kā, nu, arī pelnīt varētu teikt tiešām, jā. Bet, nu, vienalga tas, ka viņš Edgaram Rinkēvičam nocēla to titulu, tas ir interesanti, jā. Viņš arī tā ļoti sabiedrībai aizstāv, viņš arī piedalās sabiedriskās kustībās, kas ir pret vardarbību pret sievietēm, kas ir, manuprāt, ļoti svarīgi arī, un ko es pilnībā pat nezināju, un prieks, ka viņš ir tāds vīrietis. Un arī šo titulu ir ieguvis 2019. gadā Latvijā ļoti zināms mūziķis, dziedātājs Ralfs Eilants. Here we go! Balsotāji Ralfu raksturo kā ļoti mūsdienīgu, ļoti populāru, ar plašu redzesloku. Viņš ikdienā aizstāv Eiropas vērtības, kā piemēram mieru, daudzveidību un, protams, arī draudzību. Ralfs Eilants arī tajā gadā, kad viņš ieguva šo titulu, viņš aicināja visus jauniešus piedalīties Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un, kā tieši sakrīt, arī šogad norisinās Eiropas parlamenta vēlēšanas, kā arī ir iespējams balsot par šī gada Eiropas cilvēku Latvijā. Tāpēc piedalīsimies, balsosim un izvirzīsim savus kandidātus. Vai jau zinām kādu kandidātu, kas... Pagaidām vēl nē, bet es to noteikti sekošu līdzi. Varbūt izvirzām mēs savus? Jā. Jāuzskata partiju reitingi. Jā.
mūsu nākamās sadaļas partiju reitingi. Mēs esam gatavi apskatīt viņus, vai ne? jā, un novērtēt, protams, un izteikt savas domas. Nu, šobrīd tie reitingi ir lūk šādi te. Nu, es teikšu tā, ka man liekas, ka tie nav īsti godīgi, jo kā var būt tā, ka tikai 1500 cilvēki tikai kaut ko nobalso, un tikai pārējo viedoklis vispār, nu, cik Latvijā iedzīvotājiem? Jā, bet iedzīvotāji arī negrib iet balsot, un tāpēc jau. Bet vienalga nekad nav tik zema aktivitāte kā 1500 cilvēki, nu tas vispār neprāts. Tāpēc es domāju, ka kaut kas mums ir jādara, mums ir jāmaina tie partiju reitingi un jāuzspriež par savam, vai ne? Jā, jo mēs jau vispār aptveram ne tikai mūsu personīgo viedokli, bet arī cilvēks mūsu apkārt. Paskatīsimies, ko tie cilvēki dara tajā partijā. Jā, vispār. Un pēc tā mēs sarindosim viņus, nu, pēc mūsu reitingiem tā būs. Vai? Jā, daram tā. Labi. Nu, tad pirmā mums ir tad Nacionālā apvienība. Mums jau bija Roberts Zīle. Nu, jā. Viņi aizgājuši un viņš tāds, viņš foršs. Bija Tas foršs, pastāstīt. Mēs ejam pie nākamās partijas. Ejam, nākamā ir jaunā vienotība. Tie klusēji. Nu jā. Mums taču bija antra. Nu jā, jo tur ir jaunā vienotība veidojas no vienotības, no Kuldīgas novadam, un Kuldīgas novadam jau arī ir mūsējā partija. Nu, pēc būtības Kuldīgas novada partija, turpat ir nosaukums, ja tāds, nu. Un antra arī te bija, jā. Viņi forši, nu mums taču bija tik ļoti jauks laiks kopā ar mums. Bet, ziniet, nevar jau aizmirst par tām aploksnēm un lidmašīnām. Ak, Dievs, jā. Pareizi tā atgādināja. Tāds, tā kā jāpadomā par tām lietām. Jā, bet tas jau nav vēl tas galvenais un tas tā. Nu jā. Nu, paskatāmies tālāk, varbūt kaut kur atrodas kāds vispār, kas ir zelta cilvēki tur, nu, redzēsim. Tā. Nākamā partija mums ir Saskaņa. Saskaņa? Jā. Nē, nosaukums jau skaists, man liekas. Nu, skanīgs. Bet es zinu, kā ar to Saskaņa ir. No kā? Tur jau. Kas tā nāk prātā izdzirdot? Tur jau Ušakovs. Ušakovs reāli, vai ne? Un vēl viens vārds man nāk. Man personīgi vēl viens nāk prātā. Skrsākās, vai ne? Jā, Skrsākās. Tāda valsts, ne tāda. Viena no vispār lielākā valsts pasaulē. Tāda, nu, Krievija. Jā. Jā. Bet viņiem par viņiem tagad baigi daudz nav dzirdēts. Tāpēc, ka viņi laika nav saimā, un tad viņi vispār... Klusums vienkārši nav. Jā. Bet, nu, tagad Eiropā atkal kandidē, un ir, redz, laba pozīcija, 3. vieta šobrīd, bet, nu, ne no manis. Labi, tālāk skatāmies, kas mums ir tālāk. Progresīvie. Nu, cik nu progresīvi? Nu... Ir īpaši kultūras ministrijā. Dievs. Tur vienīga regresija. Par to stūru maimanu, diemžēl. Tik ļoti žēl to izdzirdot bija vispārībā. Kaut kāds. Tas ir mums kultūras piemineklis, faktiski varētu skaitīties. Jā, un tagad pārdod. Un arī okupācijas muzejā sprākstvielas un viss kaut kas notiek reāli tieši kultūrā tāds, kas, man liekas, iet, nu, baigi uzlēm šajā brīdī. Varbūt pie progresīvi ir pie vainas. Nu, kas to zina? Nevaram zināt, jā. Nu, tā kā arī šobrīd nevaram mēs viņus vispār izcelt uz pirmo vietu, nu, reāli. Mēs vienkārši skatīsimies tālāk. Jā, varbūt kaut kas nākamajā pusē. Jā. Nu, Latvijas attīstībā ir. Jā. Ak, Dievs, viņš ir tik foršs reāli. Jo viņš bija pie mums. Vai ne? Skolā, jā. Es viņam starp citu tiktu kā arī saku, viņam tik labs konts. Un vispār. Viņš kā māk runāt ar cilvēkiem. Jā, viņš pa visādiem jaunajiem pastāst un tam līdzīgi, ka no viņa var daudz ko uzzināt. Un manai mammai viņš patīk. Nu jā, jau forši. Bet, zinu kā, atcerieties, ka Latvijas attīstībā partija ir tas lasmans. Un pareizi, un tā viss, kas viņam tā to drāmu, kas beigās izcēlās pēdējā laikā, viņš taču aizgāja no darba. Nu, aizgāja, es domāju, ka tas tikai normāli, ka viņš aizgāja. Vienu dienu pirms viņa atklāja. Nu jā. Tālāk mums ir Latvija 1. vietā. Nu, ko
mēs varam teikt par šo? Es atceros pandēmiju, dzirdot šo partijas nosaukumu, viņi bija tie, kas organizēja tieši tās pandēmijas, tās protestas trakos. Jūs varbūt zināt, to TikTokā bija tā dziesma, Tas saules. jā, tā Svetlana tur tajā megafonā dziedāja to pandēmijas nav. Neatcerieties šito? Es neliekas atceros kaut ko, bet ir jau diezgan... Negribās atcerēties arī to pandēmiju tā vajag, bet tas bija tāds pandēmijas hits, man liekas, noteikti. Tā kā jā, bet varbūt tā Latvijas pirmā vietā, lai kaut kur arī nonāktu tajā Eiropas parlamentā, zin kā? Jā, tad vismaz Latvija piemin, un tu Latvija ir pirmā vietā. Kaut kur vismaz, jo vienmēr mēs visur esam pēdējā vietā. Nu tā kā varbūt tieši mēs vismaz tiksim izdzirdēt, ka mēs tad būsim pirmā vietā. Nu jā. Labi. Un kas mums tālāk ir? Tālāk mums ir Stabilitāte. Ak, Dievs, nu. Mēs komentējam vispārībā. Jā, nav ko komentēt šitam partiju. Jā. Nu jā. Tad mēs tālāk. Labi. Tā, apvienotais saraksts. Nu. Tagad nav baigi dzirdēts. Vispārībā klusums. Bet klusie ūdeņi ir tie dziļākie. Arī tev ir taisnība par to. Kas zina? Nu jā. Nu, zin kā, viņiem jau bija tā, ka tagad Smiltēns bija tur tajā, ka viņš bija tas saimnes priekšsēdētājs. Viņš visur bija. Viņš bija pie hokeistiem, viņš bija pie diriģentiem, viņš bija visur. Bet tagad viņš vispār stāv vai neko nedzird, vispār nekas nenotiek. Nu jā. Nu jā. Bet viņš arī ir satikts. Viņš ir satikts. Viņš ir satikts. Jā. Nu, un tad ar to mums arī beidzas tie partija reitingi, bet zin kā, man liekas, mēs īsti neko baigi nevarējām izspriest no šitā visa. Mums vajadzētu vairāk iezināties tajā un iziet cauri. Bet ziniet, dārgie skatītāji, palieciet pie šitā ar to domu, ka tādu, ka šis bija galīgi nenopietni, ka mēs apspriedām šitā galīgi nenopietni, un ka jūs gatavojaties vēlēšanām, kārtīgi iedzināties katrā partijas programmā un skatāties, ko viņi darījuši iepriekš labu un ko viņi izdarījuši no iepriekšējiem solījumiem, no tām partiju programmām, izvērtiet kārtīgi tās un tādā veidā izvēlēties savu partiju, par kuru balsot un izdariet atbildīgu izvēli. Jā, un, protams, arī ejiet balsot, nesēdiet mājās, jūsu balss tiešām nozīmē kaut ko. Tā vienmēr ir, ka latvieši saka, nu nē, pēc tam mana balss jau neko neietekmēs, bet ietekmē. Tā kā jā, balsojam.